Radio Kulta ēdieni kopā ar Mārtiņu Sirmo. Izbaudi un iedvesmojies! Siempre arriba, Peru debe ganar. Radio Kulta ēdien, dāmas kungu un Mārtiņu Sirmais. Labrīt, labrīt! Labrīt, labrīt! Peru! Peru! Arī dziesmā iekudēts jau šis vārdiņš ir. Jā, četri burti, tāpat kā Ilze vai Rimī. Tikai ar to svītriņu šķērso viņam Peru. Jā. Kā Vīlipsonam uz O. Dāmas kungi, radio kulta ēdien, tas nozīmē to, ka mēs runāsim par daudz garšīgām lietām. Protams, pēdējais raidījums, kur Mārtiņš bija devies uz Peru ceturtdienās, pēc panorāmas var skatīties, kulta ēdienas, vai ne? Jā, diemžēl bez tevis šoreiz. Jā, bez manis. Bet katrā ziņā mēs gaidām no jums jautājumus. Jā, noskatījāties kaut ko, nu, dikt nesapratā. Ja kaut ko painteresē, kaut kas paēdienu, varam atbildēt uz jebkuru jautājumu. Censties atbildēt uz jebkuru jautājumu par Peru. Katrā ziņā garšīgākais sestdienas rīta raidījums ir gaisā un stunda. Stunda par garšīgām lietām 2202700 SMS numuriņš. Varat rakstīt ar savus jautājumus mūsu mājaslapā. Radio kultēdienas sadaļā varat rakstīt arī uz e-pastu. svh@radiosfh.lv. To visu var darīt šajā stundā, un mēs atbildēsim uz jautājumiem, un arī kāds no jautājumu iesūtītājiem, ne? Jūs jau paši labi zinat, ka katru reizi nevar saprast, kurš tur dabūs to balvu. Nopietnākais jautājums, garākais jautājums. Stulbākais jautājums, debilākais jautājums, interesantākais jautājums. Kādam mēs iedodam? Un šodien ir viens, starp citu, no manas puses arī bija jautājums par to Kvinoja. Kvinoja. Kinoa. Man pilnīgi svešs ēdienas. Man ir griķi, rīsi, man tos es saprotu. Griķis, rīsis, kartupelis. Bet kas viņš ir balva? Pastāst. Kvinoja. Karaliskā, ja? Kvinoja, baltā karaliskā kvinoja. Zinot, kā inki, vispār tās senās kultūras, ar ko viņas atšķirās no mūsdienu kultūrām, ar to, ka viņi tiešām uzglabāja lietas uz ilgāku laiku. Vienīgais, ko mēs uzglabājam mūsdienās, man liekas, ir nauda. Nu, bankā, vai ne? Mm-hmm. Bet viņi uzglabāja ļoti daudz pārtikas. Nu, tas bija viņu valūta, viņu mainīja, pārdē un tam līdzīgi. Tam ēdienam vajadzēja būt uzglabājamam. Nu, Latvijā tas bija tur meža gaļu sālī, bet sāls arī bija ļoti daudz jāpērk no citurienes un raka zemē un vēl viskaut kādīgi. Vīns un tur daudz dažādas kultūras. Tad senie inki, piemēram, kartupeļus kaltēja un uzglabāja viņus desmitiem gadus ilgi. Un kas ir kā bija, kaltēja? Tu izvāri kartupeli, izvāri, ja? Jā. Pēc tam izkaltē. Un tad tev rodās tāds krīts, nu, zem saules. Nu, tā kā, okay. Dod, nu, nevis tā kā tējiņu kaltē, vai ne? Viņš nesapūst? Nē, nu, tur ir baigais karstums. Nu, augšā kalnos. Un ka tu vienkārši vari viņu izkaltēt, ka viņš ir, nu, dehidrizējies pilnībā. Mm-hmm. Un kvinoja, rīsi un daudz citas lietas arī tiek glabātas ilgu laiku. Tad, lūk, kvinoja ir tāds graudaugs, kas īstenībā latviski runājot ir balanda. Ja jūs kādreiz esat ravējuši kartupeļus, jūs ļoti labi zinat, kas ir balanda. Tāds gara, ļoti viegli izraujās no zemes kartupeļu Ar vārču. Trimeru baigi sūdīgi pļaujās. Ar trimeru ļoti sūdīgi, bet toties saknes diezgan labi nāk ārā. Aha. Un tad tai balandā ir tāds sēkliņas, droši vien esat ievērojuši. Un tās sēkliņas ir tās kvinoja. Tā ir tā kvinoja. Protams, tā ir cita šķirne. Nu, tas nav, tagad neņemiet ar nākamajā... Ja, var arī to ēst, un senās kultūras ir jēdušas šajos platumgrādos to. Nu, tad lūk, viņš satur, nu, tas ir tāds graudaugs, kurš nestur glutēnu, kas ir ļoti garšīgs, un kurš pat ir bijis kosmosā, kas ir kvinoja, ir nu, vienkārši ļoti izcila uzturvērtība, un garšo diezgan neitrāli. Un tas ir tagad pašlaik tāds, nu, superfoods, nu, tā kā visi, nu, visi šie vegetārieši, nu, visi tie celiāki. Bet no restorāniņa arī tas uzreiz. No restorānā mums viņš, nezinu, vismaz kaut kāds 5-6. Jā, un ir divi veidi, jūs tā saprat no redzes? Ir daudz dažādu veidu, bet pamatā ir baltā un melnā. Baltā ir karaliskā kvinoja, kuru ēd bieži, savukārt melno kvinoju tradicionāli senie inkēda tikai bērnu mīlestā. Bet, reko, skatos virsū, ir derīguma termiņš, tā var būt? Jā, nē, nu kā, nu, viņi ir, nu, tas ir tā kā miltiem vai graudiem, ir derīguma termiņš. Līdz 2018. gada decembrim varēsiet šito te, nu, tas gads, saka, gadu varēs, gadu laikā vajadzēs izlietot tas, kurš dabūs šo te pārcību. Bet tie, kas tiešām mēd to kvinoju, tad, un zina to drēbi, kā saka, tad šitā ir vienkārši izcila kvinoja. Tā ir no turienes? Jā. Vesta? Nelegāli.
koferī kopā. Viņi ir ļoti labi iepakoti, bet kopā ar netīrām drēbēm. Kāpēc nelegāli? Narkotika? Nē, nē, nē. Nu, tāpēc, ka viņi nu, nav reģistrēti nekur. Mm-hmm. Par viņu nav nomaksāti nodokļi. Ei, bet nu sākam labi no viena gala un Peru un kartupeles ir tas kultu ēdiens, kas tika kā izvēlēts, un, mm-hmm. nezinu, un arī raidījuma sākumā tā kā apjautājoties latviešiem, tur bija daži diezgan forši cilvēki, vai ne, kas, jā, kas, jā, kas jā. Ir tas īstais. Nu, kālis, tur rutkas, tur bieta, vai ne, un tad mēs padomājam, cik bieži mēs to visu ēdam, un cik bieži mēs ēdam kartupeli, tad tur vienos vārtos. Nu, kartupeles, nu, ja nebūtu kartupeļi, manuprāt, Eiropa būtu nomirusi badā. Nu, tā nav mana teorija, tā ir tur daudz ēdienu antropologu, vēsturnieku teoriju. Jo tajā brīdī, kad parādījās kartupeļus, notika tā, ka visas kultūras pārējās mēs atmetām un mēs sākām audzēt kartupeļus. Un mēs joprojām to daram. Un kartupeļus vienkārši ir izstūmis ārā citas daudzas dārzeņu veidus, dārzeņu šķirnes, savvaļas burkānus, tur ļoti daudz dažādas ogas, kuras mēs vairs nevācam, piemēram, mežrozītas un tam līdzīgi, kuras mēs vienkārši nelietojam. Un kartupeļus ir pārņēmis visu, jo viņš ir ļoti barojošs. Ātri pagatavojams un samērā neitrāls pēc garšas. Nu, un tā lielākā atšķirība, to visu pētot, nu, tas mūsu kartupils un tur... Un autentiskais. Jā, un ir nav. Nu, zini kā, nu, tā ir Latīņa Amerika. Nu, tur viss ir savādāk. Un atšķirība ir ļoti vienkārša. Viņi tos kartupils dievina. Mēs viņus vienkārši lietojam. Mm-hmm. Un tā ir tā lielākā atšķirība. Viņi tieši tā pati sap ugunskurā kartupeļus, viņi sap sūdos kartupeļus, labi sūdos augstkalnā, jo tur nav ar ko kurināt. Tad gan mājas, gan ugunskurs nu, ar žāvētiem labas sūdiem tiek kurināt. Un tieši tas pats, ko mēs arī, mums arī patīk ugunskurā cept vai grillēt kartupeļu garša, viņi taisa kartupeļu biesputras, tieši tā pat. Nu, tikai viņiem ir kartupeļu izvēle daudzreiz plašāk. Un kartupeļi ir virs 4000 pamatšķirņu. Kas man likās baigi interesanti tajā visā, nu, ko man liekas, ka latviets nekad dzīvē, viņš ar savu rūpi tur, nu, to katru šķirnīti atlasa, pēc tam šķiro un ņemās, bet, nu, ka šitien viss, nu, tās viss šķirnes tādā, wow, miksā iekšā un arī miksā aug un tur baigiņšīgi man. Jā, jā. Man kā tādām svēdienas kartupeļēdājām tas liktos daudz foršāk nekā, nu, tagad kādu šķirni, mēs nekad esam ar apjūku, man prasa, kur šķirni. Nē, nu, zini kā, nu, pa lielo, nu, te runāšu atklāt valodu, pa lielo, nu, baigā atšķirība nav. Ir tikai atšķirība krāsā, ir atšķirība vienkārši, cik satur cietas un cik satur ūdeni tas kartupels, un formā, nu, vai grūti, vai viegli vizuējams. Mm-hmm. Un tad tie variācijas tur ir ļoti daudz iespējams, un, piemēram, tur ir tāds kartupeļu institūts Peru, kas ļoti nopietni instants, kur viņi, piemēram, kartupeļu sēklas, nu, mazos kartupeļus viņi, viņi ir visus kartupeļus, kas ir pamata kartupeļu šķirnus, viņi ir aizsūtījuši uz Arktiku un sasaldējuši. Nu, vienkārši neizmirtu tas viss. Nu, tur, nu, viņi ir apsēsti ar tiem kartupeļiem. Nu, viņi ir, nu, tā. Es gribētu, mums kaut ko citu mēģina te līga, lai saglabā, vai ne, tur nākvajam. Jā. Saldēt un vēl viss. Bet šie kartupeļus, jā. Nu, forši, jā. Nu, viņi ir, nu, nojūgušies ar tiem kartupeļiem. Bet ir arī pamats lepoties, nu, iedomājies, visu pasauli. Viņi ir kolonizējuši, nu, tie peruāņi, nu, visa pasaule ēd kartupeļus, nu, nezinu, pat Japāņi ir sākuši ēst kartupeļus. Jā, tas nu, pilnīgi reizī, nu, tur nu, kartupeļu sushi, vai ne? Nu, un tad ir vēl dažas lietas, ko tie, nu, senie, nu, Amerikas, jā, ko viņi ir ieviesuši. Viņi ir ieviesuši tabaku, nu, mūsu uztverē, viņi ir ieviesuši kartupeli, un, nu, tas ir, viņi ir ieviesuši daudzreiz vairāk, un ar tabakas palīdzību, pirms viņi ir nogalinājuši daudzreiz vairāk cilvēku, nekā mēs izšāvām kādreiz, nu, mēs Baltijas tā asociēju sev ar, nu, izšāvām indiāņus Latīņa Amerikā, man liekas, viņi nogalinājuši Oi, nu labi. Mēs reklāmas pauzītēm ieskrienam tādā fiksajā. Kaut ko pareklamējam, un pēc tam mēs turpinam radio kultu ēdienas kopā ar Mārtiņu Sirmo, Peru šodien kartupeles, un, protams, runāsim ne tikai par kartupeļiem. Te nu daudz garšīgas lietas, arī jautājumi jau mums ir saskrējuši no klausītājiem. Ideāli. Nu reikadā mierīgā garā no šito stundiņu par garšīgo. Radio kulta ēdieni. Pie Artūra Krūskopa pēc 10 ciemosies. Viņš, Sirmais Mārtiņš. Yo lo soy y no me compadezcas.
Esas son monedas que no valen nada y quedan los blancos como quien da plata. Nosotros los cholos no pedimos nada, pues faltando todo, todo nos alcanza. Déjame en la puna vivir a mis anchas, trepar por los cerros detrás de mis cámaras. Kvino šeikeri, kā mājiņš nosauca. Starp citu, nu, ja gadu laikā nevar neizmantojot, nu, atstājiet vienkārši šeikeri, zin kā, kādās ballītēs, kad ir tas punkts sasniegts, kad jāsāk kaut kas spēlēt, kad visi dzied. Jā, ir tā. Oi, nu, forši, Peru, Peru, kartapēles, un par kartapēli mēs jau te mažliet, parunājām, lai gan, tu saki, viņiem ir tas kā tāda, nu, svētā lieta, vai ne, tas viss, es domāju, mūs klausās daudzi. Nu, es zinu, ka manai omi ārdošie tā svēta, kā ir pavasarī, kā sākās svētais kartapels ar svēto lauku, viss tur aršanas, stādīšanas, tad tās ravēšanas, ojai. Jā, jā, diemžēl tas viss kaut kur arī bišķiņ sāk pazust, bet tā ir. Nu, tā ne, nu, laukos ir, nu, beidz. Nu, ir, jā, jā, jā. Mēs pilsētā dzīvojam, liekas, nu, ko tur ņemties, ko tur, nu, vairāk kā pusgadu, nu, ne, tu, tiksim, no tur šlētāk ir nopirkt. Nu, skaidrs, cik tur tos, nu, tur tie. Cik tu tur tie centi, tur viņš maksā. Bet ne, paša audzēts, paša zemītē. Bet tas jau nav par to rezultātu, tas jau ir par nu, kā viss dzīvē, tas ir par ceļu, kur tu ej, nu, protams. Oi, paskatāmies kādu jautājumu uzreiz. Labi! Lai kaut kā jāsāk, ir no galā un laiks, mums nav tik daudz. Sāka lasīt. Re kā, nu, Una, mums te vairākas jautājumas ir sasūtījusi. Una pievienība. Duna. Vairākārt tika pieminēts tīģera piens, kas tas ir? Lai gan tur bija, man prāt, tīģera piens, tas ir, nu kā, nu, jebkad kazā ir piens, govī ir piens. Nu, arī tīģerim ir piens. Aizēju uz zoodārzu, paprasi Ingmāram Līdekam, lai ļauj noslaukt. Nē, tā ir marināde. Tā ir vieglā marināde priekš seviches. Seviche ir tradicionāls augstkalnas inku ēdiens, un viņi gribēja, nu kā jau visi, nu kingi, ja, viņi grib ēst kalnos zivis, un okeāna zivis, un tad, kad tu gribi kalnos ēst okeāna zivis, viņas baigi ātri sapūst, jo tas attālums ir nepārvarams, un cilvēki skrien ar zivīm un nes viņas uz augstkalnu, viņas bojājas. Tad viņi paņem laimu sulu, uzspiež virsū, un ilgāk turās, nu vienkārši samarinē viņu. Zivi, nu, lai viņi svaigāka būtu. Nu, no, iedomājies, tie ir kaut kādi vairāk tūkstoši kilometri, ja, tur cilvēki skrien, tā kā bandrols pasas, tā kā trīs muskatieros, nu, tur. Un tad tā laima sula, un tā laima sula, tad ar laiku nāk klāt vēl viskaut kas, lai nomāktu vēl to puspūšās zivs smaržu, liek klāt sīpols, liek čilī klāt, liek vēl dažādas lietas klāt, seleriju, petersīlu, svaigu koriandru. Lai vienkārši nomāka to visu. Tas ir vēsturiski. Mūsdienās tas ir viens no iecienītākajiem un kulta ēdieniem zivjēdāju pasaulē. Tā ir svaiga, plata, nu, plekstas tipa, nu, kā saucās tās zivs, kas plānus ir. Nu, tā kā butes, ja? Mm-hmm. Butes tipa zivs, vai arī jebkura cita zivs, piemēram, trīs pavārās mēs taisam no zandarta seviči, ka tu viņu iemarinē, svaigi apmarinē, un tev ir tik daudz tā citrusa garša klāt un sīpo, ka viņš principā pagatavojas, jo tu sagriez ļoti plānu to zivīti. Nu tāpat kā masālī to lasi, teiksim, čik sagriez, uzber salīti, tā peruāņi, vispār latīņa amerikāņi taisa seviči uz vietas, sajaucot kopā svaigu koriandru, sīpolus, laimsulu, dažreiz olīveļu, dažreiz čilī, dažreiz salrīkātu. Un tas ir tā marināde, kurā turē to sauc par tīģeru pienu, jo viņš izskatās balts, kad viņu sablenderē, nu vai sajauc, jo nu, vienkārši tur ir tas laima sula kopā ar sīpolu rada šo balto, sablenderējot rada šo balto krāsu, un tas izskatās kā piens, un tāpēc tā ir iesauka tīģeru piens. Un tas ir tikai tā, nu, pašam liekot visu tā sastāvdēs kopā veicams procesu ir. Jā. Nav šitādi veiklā, tu var nemeklēt šitādi. Nu, un arī nevajadzētu, jo tur ir jābūt visam super svaigam. Gan zivī, kuras mūsdienās Latvijā var dabūt svaigas. Paldies tev globalizācija. Paldies zvejniekiem visiem, kurus es pazīstu arī personīgi. Un tur ir vajadzīgs svaigas piestas citrus. Latvijā tas būtu. Peruāņiem laime ir ļoti, ļoti aromātiski, ļoti garšīgi. Mums Latvijā viņi atnāk tie laime, viņi nav, nu, tur super, truper izteikti citrus tādu, nu, svaigi plūkt augļu garšu. Tad es jaucu kopā vienmēr citronu, laimu un apelsīnu.
nu vienkārši balansā. Un tad svaigi sagriezt cīpoliņu, koriandru, un tam visam jābūt super fresh, super svaigam, to visu vienkārši smalki sagriezt to zivīti apmarinē, atstājus kaut kādām 15 minūtēm leduskapī, lai tas viss tā kā izkož, nu lai izkož to baktēriju ārā no tās svaigās zivs. Un tad ēda, un pēc 15 minūtēm viņi vairāk nedrīkstēs. Un tam visam jābūt arī augstam, gan tām visām sastāvdaļām, gan arī pašai zivī jābūt augstai, tad viņi ir super garšīgi. Un neko neēda klāt pie viņas. Un par to globalizāciju, ties, ka viss var dabūt, vai ne, un spārģeļi. Nu, pašā raidījuma sākumā bija, manuprāt, ka šitā dar pie mums, ja? Tā kā, jā, tur tieši. Nu, tad es domāju, pagaidz, spārģeļs taču mums bija Vācijā, tu nemeklēji, vai ne, un izrādās, ka, lūk, Peru ir tas... Peru ir lielākais spārģeļu piegādātājs pasaulē, lielākais audzētājs, un tad mēs no Peru spārģeļus varam dabūt visu cauri gadu, tāpat kā mēs varam dabūt visu cauri gadu tur tomātus. Kafiju, nu, mēs varam dabūt visu cauri gadu, visu kaut ko, nu, tāpēc, ka mēs varam samaksāt. Tas nenozīmē, ka tas ir ļoti garšīgi, tur ekoloģiski, vai, ka tas ir labi, bet, nu, opcija mums pastāv šādi, un tie spārģi, nu, Peru ir lielākais spārģeļu piegādātājs, tieši zaļo spārģeļu piegādātājs. Savukārt lielākais patērētājs ir Vācija, joprojām. Bet, un zaļos spārģeļus tradicionāli neēd, nemaz vācieši, bet ēda itāļi. Tas ir viņa kultūras, nu, iezīme zaļies pārņēļu. Bet par Peru vēl runājot, tu minēji, nu, ka šobrīd tāda gastronomiskā meka? Jā, šobrīd vēl joprojām ir, jā, pēdējos 4-5 gadus Peru ir uz kulinārijas kartas kā ļoti nopietna kulinārijas valsts, jo viņiem ir Andu kalni, kur ir kartupeļi, kur ir tāpat kvinoja no turienes, un ja nebūtu šī tā Peru kā kulta gastronomijas valsts PR taisīts pasaulē, kur peruāņi ir ieguldījuši vairākus miljonus un tiešām, nu, kā lai saka, krievis saka, kačā kulinārijas savējo, kad viņi ir kulinārijas valsts un viņiem ir gastroturisms ļoti, ļoti izteikts. Tad nebūtu kvinojas vispār. Nu, es domāju, mēs nezinātu kvinoju. Un tas ir par visu. Viņi piedalās lielajos konkursos, viņi nopietni nodarbojas, viņiem ir kulinārijas institūti, viņiem ir kulinārijas augstskolas, kas mums Latvijā nav un nebūs. Bet tev ar viens peruānietis? Jā, es lasīju lekciju un taisīju meistarklasi Peru kulinārijas institūtā, nu, kulinārijas augstskolā par Latvijas ēdieniem. Es tur kaņepes biju aizvedis, nu, viss tur kūpināju zivis un tablīdzīgi. Un ten viens džeks pieteicās tā kā braukt uz Latviju uz turību tajā internshipā, nu tā kā apmaiņas programmā. Viņam tā turība nevisai patīk, bet viņš pie mums strādā, nu tā kā tajos brīžos, kad viņam ir, nu, pēc skolas. Nu, forši arī kaut dēlu, droši vien ienesi. Jā, es atvienu. Jā, mums ir ļoti, nu, uz trīs pāriem mums brauc ļoti daudz no dažādām valstīm. Nu, visu laiku ir kāds no ārzemēm, bet peruānis ir ļoti kruci, jo viņam ir krievu draudzentē, viņš jau bijis Maskavā. Forši! Reku pa jautājums arī no Unas otrais uzreiz. Una, un viņas rīta Duna. Mums jāiet caur tiem jautājumiem. Tās smukās divas latviešu meitenes, ko viņas dar Peru, aizvilnās un apracētas. Nu, par to miksu, kā jau viss skaistais, kā jau viss skaistais. Bet man patīk iedomstās, mēs runājam par to latvisko kautrību mazliet pirms tam. Tas jau nebūt čangalietis. Bet aizbrauc latvietis, aizbrauc uz Peru, un viņas bombas paliek. Viņš nevar viņas apklusināt, manuprāt. Bet, nu, jā, tur baigi forši. Ko viņas tur dara, tāds bija jautājums. Bet meitenes, jā, ko? Nu, taču nestāstīšu, ko cilvēks. Dzīvo strādā, mīlējās. Tāpat kā mēs visi eksistējam šajā dzīvē. Nu, labi, ejam tālāk. Kokas lapas, jā? Kokas? Tā, pareizi. Kokas lapas, jā. Kokas lapas lietošana nelegāli visā pasaulē, izņemot Bolīviju un Peru. Jā. Kā ir pakošļāt to? Man nav baigi garšīgi. Es esmu provējis, tad nedrīkstu pārrunāt, es esmu provējis ļoti daudz ko, un tad šitas nav tas, it's not working. Mēs kaut kad, es atceros, runājāmies, mēs tev prasīju, ko tu vēl dzīvē neizbaudījis, nu, šitā, nu, cauru mūsu, un teica cilvēku, atceries bija tā? Jā. Ok, jā. Bet kokas lapas, kāpēc viņi, kokas, tas ir Coca-Cola un kokainā, ja, nu, koka. Un kāpēc viņas ir atļautas augstkalnēs, nu, Andu kalnos, tur, kur arī aug koka, tāpēc, ka viņas vienkārši paplašinā sašaurinātos asinsvedus un piegādā vairāk smadzenēm skābekli, un tu vienkārši vari izdzīvot augstkalnē, un tur tradicionāli viņi ir košļājuši tās kokas lapas. Nu, jā, ko tu enerģiju jādabūji? Nu, nevis enerģiju, tas man nav enerģija, tas vienkārši savādāk, tu reāli nevar pakustēties.
Nu jā. Čau salēnajā sestdienā mums būtu jautājums par kvinoju Latvijā. Ja mums viņa maksā dārgi, vari padalīties, kur pats sirmais viņu iegādājās? Latvijā, pats sirmais. Latvijā, pareiz runa, Latvijā, pareiz runa. Latvijā vai sūta no ārzemēm? Paldies, Einārs. Einārs. Nu, labrīt, Einārs. Latvijā pats sirmais atbild. Pats sirmais atbildēs pašam Eināram. Kādreiz Latvijā viņa neaudzēja, tagad Latvijā viņa arī audzēja. Mēs pērkam gan Latvijas kvinoju, gan arī no Vācijas pērkam kvinoju, un arī no Peru pērkam kvinoju, atkarīgs no ēdiena, kurā tu viņu gribi likt iekšā. Mēs taisam kvinojas salātus, un mēs taisam karsto kvinoju, dažādi veidi, tas ir atkarīgs. Kādu tu gribi viņu? Tā kā, nu Latvijā viņa ir pieejama, Latvijā viņa audzēja. Nu, protams, jāizvēlas tas, kas pašam garšo. Un par to, ka viņa ir dārga, nu viss ir nosacīti dārgs. Nu labas lietas ir dārgas, Džekiņa, Einār. Nu, tā ir, vai nu labas lietas ir vai nu pa brīvu, nu tur gaiss un piparmētrs upes malā, vai nu viņas ir dārgas, jo tur ir ieguldīts ļoti daudz darba. Nu tā ir. Jo, nu tur ir mazliet varēja raidījumā redzēt, kā tas, nu viss paņemt, to dabūt viss nost, tur viņas tur kult, izkaltē, man, nu, viss, kult. Te ņemšanās vai prātīgi. Nu kā, nu tas tāpat kā ar tiem kartupeļiem, nu tur, nu, tu vari pats audzēt, nu audzē, nu tad visu pusgadu arī čakarējies ar viņiem, būs lēti, nu tāpat nebūs lēti, būs vēl dārgāk. Tā, Una mums turpina apbēt ar jautājumiem, un Unas nākamais jautājums ir Valters, zinātnieks pidžamā. Jā. Vai viņš to visu to pētīšanu taisa uz savu roku, vai ir kāds atbalsts no institūcijām, un kā sauc zinātni par kartupeļiem? Es nezinu, kā sauc tieši to zināt, tur bija kaut kāds, es neatceros, nevis nezinu, bija kaut kāds termins. Ir tas kartupeļa institūts, kas izskatās apmēram tā kā, lielums viņam ir apmēram tā kā, mēs varam salīdzināt ar, nezinu, prezidentu pilu Rīgā, ja? Nu, tik liela tā ēka ir. Valters nodarbo, viņš ir zinātnieks, un viņš nodarbojās ar izmēģinājumu lauciņiem Augstkalnē. Viņam ir... Nu, viņš audzē un sūta tos kartupeļus uz institūtu, kur zinātnieki viņus pēc tam analizē. Nu, viņš respektīvi selekcionē šķirnes, viņš augšā ņemās. Nu, viņš tā kā agronomija. Agronoms tā varētu, tā varētu laikam teikt. Un lejā tur ir atkal tie, kas ņemās pa gēniem un da. Uzliekam vienu dziesmu bišķiņu. Bišķiņ, iedzeram kafiju. Jautru. Un tad turpinām. Jautājumus saskrēžu, tad mums baigi jāvlaiž būs cauri. 10:35 minūtes. Artūrs Krūskops un Radio Kulta ēdieni. Kopā ar Mārtiņu Sirmu. Aķaķaķa, Peru un kartapēlis, dāmas un kungi, šodien Radio Kulta ēdienos. Tev tu labu badu uzlika fonā, ne? Jā, bet tu viņi spēlē ar tām savām tām stabulēm. Stabulītēm, jā. Viņam tur tās uģu. Viņa ansamblītes viens, kur viņi visi pasaules hītas māda. Vai, nu klausies, tā. Mums jālaiž cauri bez 20 jau 11, un tad no jautājumiem ķeramies klāt tā. Kodējs ir klāt. Raidījums ir noticis. Divi jautājumi no kodējiem.
Labrīt, labrīt, labrīt. Vai Peru burvju mākslinieki no kartupeļiem dzenamo ugunsdzīru īsāk sakot? Ir garšīgs. Nu, vairāk no kartupeļiem nē, bet no kukurūzas. Kukurūzā ir vairāk cukuru un jā, viņi gan viņu taisa vienkāršajā, gan arī caur aparātu laižu. Pagad, tas bija tas, ko tu garšoji kaut kur? Tas bija, jā, jā. Tirgo, un es tur viskaut ko tur pagaršoju, jā. Bet nu nav tā kā baigi. Cik labs. Nē, nu tas ir profesionālisms, ja izdzen labi. Nu, tad ir labi, ja to neizdzen labi, tad nē. Bet nu kukurūzes jau ir labi, jā. Ko es arī prasu, ja Peru kartupeļs ir kults, kā ir kartupeļu pielūgšana? Ir kaut kāds baznīcas sekts, kur pielūdz kartupeļus? Ir. Varētu nu, būt, tur jā, arī tiem senajiem inkiem, viņi tur pat, ir pat kaut kāda, es lasīju kaut kādas tās, kā viņas sauc, novelītes, vai nu, ko, tur kaut kādas tos senos mūsdienu interpretācijas, ka tur jāpat, nu, dieva vietā, un kad tur zvaigznēs saskata kartupeļus, un, nu, viskaut kur. Nu, protams, tāpēc, ka tas ir, nu, iztikas avots, nu, cilvēks vienkārši, nu skatās uz to, kas viņam ir svarīgs, un tad to arī pielūdz, nu. Kāds no klausītājiem mums raksta kartupeļu pankūks, tas takš ir labākais no kartupeļiem, ne? Protams, protams. Kas to var apstrīdēt? Nu, tad... Es tikai varu apstiprināt, tikai apstiprināt. Tā, būtu labi, kas ir uzdots, kas nav uzdots. Nu, palas. Guntis ir nākamais jautājuma autors. Labdien! Čau, Guntis. Raidījumā bija sižets par Titikakas, ja? Titikakas ezers. Titikakas ezera iedzīvotājiem un... viņu ēdienu tradīcijām uz peldošajām salām. Jā. Radās jautājums, kur paliek atkritumi tur? Kur tu viņus liek viņus? Tur viņi piebrauc ar mašīnu. Jā, ar mašīnu piebrauc. Tas nu, nav tur kontēnē. Nekāda atkrituma. Nu, tur, nu, tu iedomājies tādu pilsētu, iedomājies Rīgu, ja? Un Baltazars, ja? Tikai liels Baltazars. Nu, vai Rīgas jūras līdzes. Un uz Rīgas jūras līdzes ir uztaisīta vēl viena Rīga. Un tad ir pilsēta. Un ir tā salu pilsēta. Un tad vienkārši viņas jau savā starpā komunicē. Nu, tur iet laivas un visu laiku. Un tad viņi vienkārši brauc uz turieni iepirkties, tie brauc uz turieni izklaidēties. Nu, brauc medīt putnus. Un, nu, jā. Bet, nu, pilnīgi... Atkritumi nekur nav. Nu, es zinu, kā nepētīju, bet nu, viņas nu, vienkārši savāc un aizved uz pilsētu. Nu, un pilsētā nu, viņas noglabā poligonos droši. Neatbrauc ar autiņu pakaļ, bet ar kādu milzīgu laivu. Visu. Jā. Es pat domāju, ka nevis ar milzīgu laivu, bet katrs vada savējos. Es atceros gan. Man tagad vizuālā atmiņa. Tur bija pie laivu piestātnes, bija liela konteineru musariem. Nu, tā kā viņi vienkārši ved uz turiem, katrs ar savu laiviņu un aizved. Bet tā dzīvošana uz niedrēm, tas pilnīgi krezīgi, kaut variants. Jā, tas ir dūli. Nu, tie mazie iedomu. Bērni, nevis pa smiltiņu, bet nu pa niedrēm, tu zini, tur spēlējies. Un visu spēlējies. Laiku šūpā, zini. Un visu laiku. Un fūzi spēlē. Nu, visa dzīve notiek uz niedru salām. Un tās niedru salas visu laiku ir jāatjauna. Visu laiku. Nu, pilnīgi. Ik pēc kaut kādām tur 10 dienām tev ir visu laiku jāliek klāt. Un jā, nu, tad, kad zini, kā cilvēki saka, man nepatīk, ka man ir jāēd tās indīgais pārtika. Man nepatīk, ka man tur... Ko jūs man uzspiežat savējo tur kapitālismu sistēmu, vai tur man nepatīk, ka tas, vot, tā ir īstā vieta, uz kuriem braukt. Nu, tad brauc un dzīvo tur. Rūķīts, Mārtiņ, kur tu iepazīsties ar tām meitenēm, kas tev pavada svešajā valstī? Nu, tas tā ir mans šārms. Tak Tinderī. Nē, es neesmu Tinderī. Kas ir Tinders? Es nezinu. Tinders, tas ir man birojās kuķiem. Ir, tas ir iepazīšanās portāls, kur es... Nē, tur nē. tur nē. Kur es, nu, tas ir mans šarms, mans apbrošais skaistums, kas man pavada un man vienkārši līd klāt skaistas Ruķi, dāmas. Ruķi, ja tu būtu dāma, tad tu zināt, nu, tu būtu jau iepazinies. koks mums prasa garāža, eļas kannas, biznes, sabiedriskā ēdināšana. Viņiem ir vispār tās PVD kaut kāds? Jā. Interesanti. Nu, mēs jau rādam, zin kā, to autentisko vidu mēs gribam parādīt tajā raidījumā. Nu, tāpēc mēs dzenamies tur uz to Titikakas ezeru, tāpēc mēs tur braucam pie Valteru uz tiem kartupeļu audzētavām. Nu, tur reāli, nezinu, dienu tu pavadi vienkārši kratoties tur busā, ja? Nu, lai parādītu autentisko vidu, bet ja tu gribētu parādīt, nu, teiksim, Peru, nu, no puses, nu, tās puses, kā viņi ir attīstījušies un cik tur ir viss pareizi ar PVD un pareizi ar top restorāniem un pareizi ar viskaut ko, tu varētu uztaisīt mierīgu raidījumu, ka tur viss ir, nu, baigi, nu, tā, baigi pareizi. Restorāniņi, tas tā pēc smaltonu, ne? Visu tu varētu uztaisīt arī tā. Mēs jau vienkārši mazliet interpretējam to visu, lai parādītu to īsto pusi, nu, tā kā autentisko pusi. Un tur viss ir kārtībā. Tur viss ir kārtībā. Tā ir ļoti attīstīta valsts. Milans atsūtīja mums Solanum
tuberosum ir latīniski kartupeles. Solanum tuberosum. Izklausās Solanum pēc... tuberosum. Izklausās pēc zālēm. Vai ne? Tuberkulozes. Bet milēdī, milēdīs jautājums. Jautājums, kā tur ir ar asriem ēdieniem? Man kā Karolīna, kā tas ir? Ripper vai kā tos pipars sauc tos asos? Ēdājā ļoti interesē dažādi interesanti asēdieni. Jā, Peru nav baigi asā zeme. Tā mierīgi viņi. Nē, nē, viņiem ir iespēja ēst asi, bet viņi nav tikai super asie. Laikam visasākie, nu, cik es esmu bijis visādās tajās valstiņās, dažādos kontinentiņos, tad laikam tomēr tā aizem. Nu, tur arī vispatīkamākais asums, jo viņš ir aromātisks, tur ir ļoti aromātiski tā virtuva. Nu, viņi nav tāda debīla asa, tā kā tabasko mērķis vienkārši ietver. Nu, kodēja vēl viens jautājums, vai tur bija kāds ēdiens pagatavots no kartupeļiem, par ko tu, Mārtiņ, biji pilnīgā šokā un vēl neesi atguvies? Jā, protams, es joprojām neesmu atguvies. jau pusgadu jau vienkārši. Nu. Skupš dzimšanas neesmu atguvies. nē, tas, ka, zini kā, Peru, jūs iedomājaties, kur viņš atrodas geogrāfiski, Latīņamerika, tad Andu kalnu grēdu, un tad iedomājaties Japānu, kas ir īstenībā, nu, samērā tuvu, tikai otrā pusē. Tur ir ļoti liela japāņu ietekme viņu kulinārijā. Un tad ir tāda lieta, ka viņi taisa no kartupeļiem, nu, principā sushi. Viņi savāra ar dzelteno čilī kopā kartupeļu biezputru, tad sagriež zivtiņu, izrūlē tos kartupeļus, ieliek iekšā tur gurķīti vai avokādo un pa virspus uzliek to zivtiņu ar sojas mērcīti un tā. Nu, tas man likās, tā kā, tas tāds latviešu variants varētu būt. Zinu, kad mums nāca iekšā sushi, tad arī bija tur taisīja viskaut kādus mājās ar kāpostiem un tā tālāk. Nu, tip kāpost tītenis tikai, ko pārgriež noliek tā, it kā viņš izstītos, un tas bija latviešu sushi. Oi, labi, skatām tālāk, laižam tālāk. Noc. Tā, jā, Juris mums raksta... kas sev nodēvēs par afadasī, bet zinu, tad šredu, kad mēlēs atsūtīs Juris. Par to mēs runājām jau. Zinu, ka raidījumā par Peru daudz kas palika neparādīts. Arī par Peru kulinārijas institūtu, kur Mārtiņš lasīja pat lekciju. Zinu, ka viens no studentiem pieteicās pie Mārtiņa praksē, vai šis topošais peruāņu pavārs strādāt. Par to mēs izrunājām, ne? Jā. Izrunājām. Un, strādā. Tas skaidrs. Un vēl. Ar ko Cēzara ģimene un citi titikakas indiāņu savām salām kurina pavārdu? Un kur viņiem ir točiņas? Un turpat ezarā, kur rūdeni vai arī lieto ikdienā? Točiņas viņiem ir, nu, kā lai saka, sausā. Un tad viņi savāc un aizved uz mainlandu. Mm-hmm. Bet kādreiz, jā, viņi laida pa taisnumu. Bet samēr, tur paši to paši pasmeļu un vāru zupiņu. Bet īstenībā tas ezers ir ļoti, ļoti liels, un tā sala, nu, tā tavējā māja sala, viņa jau ir diezgan, nu, viņas ir tā kā kopā, bet tajā pašā laikā tev ir ļoti liela distance. Un tā kā Daugavs vienā pusē, Daugavs otrā pusē, nu. Un tās distances ir tā kā, nu, ceļi visur ir tie upi ceļi. Bet kāds bija jautājuma iesākums? Jautājuma iesākums bija par... Ar ko viņi kurina uz tām salām tos savus pavārdiņus? Jā. Gāzīti. Pārsvarā viņiem visiem ir gāzītas plītas. Mhm, tad to iepērk to gāzes baloniņu. Un... Mazais gāzes baloniņš un vāra. Tā ir, kā mēs laižam ceļojumos kaut kur. Nu, mežā. Nu, tā kā prīmusiņš varētu teikt. Ok, skaidrs. Toms raksta, Mārtiņ, tev tiešām garšo visu ēdienu, kurus tu ēdi kultu ēdienos. Jā, noteikti. Man garšo pilnīgi viss. Tad, nu, var teikt, ka droši vien Toms nav redzējis visu kultu ēdienu. Šis ir vinnējis balvu. Ideālākais jautājums. Nē, nu, protams, ka man negaršo. Nu, protams, ka man negaršo, bet ir, man ir gan tāds pavāra pienākums, gan arī cilvēcīga interese pagaršot pilnīgi visus šīs planētas. Jā. Tad es reizi Vienu reizi es varu pagaršot pilnīgi visu. Es mēģinu vēl no Tomiena jautājumu saprast, cik ilgu laiku sāls cietēja vai sāls cietēja? Sāli varētu jā, būt jautājums, ja? Sāls, jā, droši vien, mēs bijām tajās Maras sāls tecinātavās, nu nevis raktuvēs, bet tecinātavās. Un tas ir tāds tā kā strauc nāk, un tad tur ir sāls, un tad viņas vienkārši taros baseinos, un tad viņas, tas ūdens izgaro, un paliek sāls, ja? Tu arī varētu paņemt Baltijas jūras ūdeni, vienkārši vārīt viņu, un tev arī palikt sāls ļoti maz. Bet tur dabiski ir zemē ļoti daudz sāls. Un viņš ļoti ātri sacietē, un līdz ko ūdens izgarot, tik ātri, tad arī sāls ir, kā lai saka, grābstāma nost. Bežam tālāk. Masa? Ir kāds veids, kā tikt vaļā no metāliskas garšas, kas rodas rīvējot kartupeļus, kartupeļu pankūkām. Jā, nopēc normāli rīvi. Skaidrs. Nākošais.
Ginta, nezinu, kam dēļ, bet man jautājumi par Šveici nebija sasnieguši radio. Es jau, nezinu, tā piedod, tehnoloģija. Piedod, jā. Tā, bet ir kaut ko gribas zināt papildus. Kas notiek, ja gatavojot fondī neliek kartupeļu cieti, jūtos labāk, ja to neizmantoja? Ciet man saistās ar ķīseli, domāju, ja treknākus ieliks, vai var iztikt bez cietas? Jā, tas var, par to mierīgi, pagāršu, jā. Fondiju tu var uztaisīt ļoti vienkārši nopērts ļoti labu sieru, kuram ir augsts tauku procents. Tad paņem katliņu, ierīvē viņu, iesmērē viņu ar ķiploku, lai tev tas katliņš smaržot pēc ķiploka. Katliņam vajadzētu būt pēc iespējas cietāka metāla, čuguna vai biezais katliņš, var cikot jāņem. Ielai mazliet ūdeni, savāri viņu, un tad liec iekšā to sieru un viss. Tas ir, tā, manuprāt, ir ļoti laba fondjū recepta, bet nevajadzētu, parasti liek vīnu, baltvīnu, bet šajā nemaz nevajag to. Veiklos arvien vairāk parādās kazas sieras arī rīmies, un labi izbēr, var taisīt kazas sieru fondjū. Es neesmu provējis. Droši vien, ka varu. Es pamēģinātu. Ginta pamēģina, atsauta. Es pamēģinātu, es nezinu. Starp citu, klīstot par Rīgas veikliem, Ginta saka, redzēs, esot Šveicas sieru fondiju komplektu. Jau gatavs, tikai jāuzsilt. Tad redzat, raidījums strādā. Tieši Paldies. Par kartupeļiem. Peru bija maz, bet vispārējais par sāli, zivs marinēšanu kalniem bija ļoti interesanti. Un jautājums ir, vai kartupeļs ir cepts sūdos pēc kā... pēc kā garšo? Pēc nekā, jo tie lamas sūdi, viņi ir tik sakaltuši. Jā, ka tur... Tur nav nekāda sūtu garša un smarža. Un būsim atklāt, tās lamas tur diezgan veģetāri un skaisti maz ēda ļoti labu zālīti. Un tur ir tikai zāle, un tur nav nekas vairāk. Un kalnos noķerot zivi, diez vai bija ledus, lai marinētu zivi, vai zivs iemarinēsies pieteikam labi arī bez ledus klātbūtnes? Jā, viņa vienkārši nebūs tik garšīga, bet labāk, tad, kaut vai visas tās sastāvdaļas ieliec ledus skapī, ja tu negribi ledu izmantot. Ok, un pēdējais jautājums, Mārtiņ. Jā. Tā, labrīt, Mārtiņ. Ja tu būtu kartupelis, tad kuras šķirnes kartupelis tu gribētu būt un ko tu gribētu, lai no tevis pagatavo? Man ienāca prātā sīpoliņu piedzīvojumu, es gribētu būt bruņinieks tomāts. Negribu kartupeles. Nē, jo man liekas, kartupeles ir, viņš ir tik populārs, viņš ir tik nonivelēts, un viņš ir, zini kā, ir pat tāda grāmata 365 kartupeļu ēdieni. Es negribētu būt kartupeles. Super. Es tomēr gribētu būt alternatīvais. Ej, baigais paldies visiem, kas piedalās šī raidījuma veidošanā. Man ne, tiesat jūs klausītājs. Paldies. Bet mums paldies. Ir gādām jāiedod šeikers. Jā, kvinojas šeikers. Un tam, kurš uzdev to jautājumu par tiem, ko tu, par tev viss garšo, ko tu ēdi. Tam dodam, ja? Jā. Kā viņš sauc? Kur viņš bija? Kas tas tāds ir? Kur viņš vispār bija? Es atradu, kaut kur bija. Mums, ka tā. Nu, gan jau. Jā, gan jau. Nu, es atceros, tas bija mailā. Mums ir, kur Toms tas bija. Toms tev ir kaut kādu. Toms tev ir. Puskilograms kvinojas. Jā, varēs. Gada laikā jāizlietos starp citu. Mārtiņ, kas mums nākamnedēļ? Nākamnedēļ mums ir kas? Madagaskāra. Vēl viens pilnīgi crazy kaut kāds Madagaskāra, ceļojums. Madagaskāra, jā. Lemūru zeme. Aha. Šokolādes lielvalsts un lielākais vaniļas raudzētājs pasaulē. Dāmas kungi, tie bija Radio Kulta ēdien kopā ar Mārtiņu Sirmo. Un Arturu. Jā, un Arturu ar īso. Tiekamies ceturtdien LTV1 kanālā pēc panorāmas. 21.15 uzreiz pēc panorāmas. Vai dariet tā kā es noskatieties jebkurā laikā pēc tam arī? Es parasti piekdienās noskatos. Es noskatos vienmēr, es piekdienās strādāju. Un es vienmēr noskatos pirms nākšanas uz te. tā kā tie varianti jau tagad ir tām tehnoloģijām. Pagriez apakaļ, pavēl. Jā, bet viņi tikai nedēļu var nostīties, bet tam viņš aiziet cietu daļu. Jā. Bet sestdienas rītos pēc 10:00 mēs atbildām uz jūsu jautājumiem, tāpat arī nākamnedēļ par Madagaskaru. Aiziet, tiekamies pēc nedēļas. Čau, Mārtiņ! Dievs svētī jūs visus!